2003 balvu novada iedzīvotāji iestājušies pret neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta plāniem drīzumā mainīt darba laiku vietējai brigādei Tilžā. Mediķu te pastāvīgi vairs nebūs naktī. Tilša ir ciemats lauku pagastu vidū, līdz tuvākajai pilsētai ar slimnīcu ir 30 km. Man ar vīra tēvu slikti palika un jau bija tepat nāve klauvēja pie durvīm. Tad šis neatliekamais palīdzība 12 minūtēs atbrauca. Vai no balviem mums kāds spēs atbraukt 12 minūtēs? Vietējā ģimenes ārste prognozēs ir skarbāka. Ja naktī būs izsaukums, tad lai sauc to saucamo līķmašīnu, jo neatliekamā palīdzība no balviem nevar nodrošināt 10, 15, 20 minūšu laikā, kā tas paredzēts ir noteikumos. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā skaidro, ka pārkārtojot brigāžu darba laikus, meklē kompromisu. Līdz ar šiem izmaiņam, piemēram, arī Tilžas brigādes darba laika stiprināts tiks netālo esošais sinulis. Punkts. Tur Gulberes novada ziemeļos mediķi kritiskos izsaukumos saulaicīgi ieradušies 45% gadījumu, Tilžā 95%. Pie dienesta pēc skaidrojuma griezusies arī pašvaldība, bet komunikācija nav bijusi sekmīga. Nav izdevies panākt tādu dialogu ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu centrālo, lai mēs vispār par šo jautājumu diskutētu. Piecās diennaktīs divi izsaukumi nakts laikā ir maz. Jā, es piekrītu, tas ir maz, bet ja piecās diennaktīs divi cilvēki nesaņems atbilstošā laikā nepieciešamo medicīnisko palīdzību, tas būs ļoti daudz. Ne tikai lauku pagastos, bet arī pašā Tilžā iedzīvotāju skaits ir neliels. Tuvākajās nedēļās gan tas varētu mainīties. Pašvaldība nodevusi slēgtas skolas ēku valsts nekustamajiem īpašumiem, lai te varētu dzīvot karavīri, kas būvēs žogus robežas. Dienestā uzsver, ka brigādes nav piesaistītas nevienai konkrētai vietai. Ja brigāde no laukiem uz Rīgu pacientu piemēram vet vairākas stundas, palikušās brigādes pārvietojas, lai nosektu plašāku teritoriju. Kad es runāju ar NMPD, viņi saka, ka visi ir pamatot, nav draud iedzīvotāju veselību, nav draud drošības jautājumu, visi ir par to rūpēt. Ja? Vienkārši tas vienkārši to programmu samainīja. Ja? Ministrs saka, ka neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadībai būtu jādodas uz Tilžu, lai plānus izskaidrotu. Dienestā gan apgalvo, ka rīkojums jau parakstīts. No 1. aprīļa brigādes naktī te vairs nebūs. Dinieja Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.